Ventspils Big Band saksofonista Renāra Lāča vadībā gatavojas jaunajai, nu jau 7. sezonai. Pavisam drīz notiks koncertsērijas cikla Džems ar Ventspils Big Band jaunā sezonas pirmais koncerts. Jau agrāk Big Bands ir uzstājies kopā ar izciliem mūziķiem – ar Kārli Vanagu, Tomu Urdzinski, Viktoru Ritovu, Dāvi Jurku. Pagājušajā gadā uz vienas skatuves ar Ventspils Big Band kāp arī Latvijā tik populārais dziedātājs, mūziķis un komponists Intars Busulis. Šī ir 7. manuprāt sezona, kad mēs darbojamies. Un, jā, un mēs aicinām uz mūsu sezonas atklāšanu, rudens sezonas atklāšanu. Mums tā diezgan grūti ir pateikt, kad sezona beidzās un kad sezona sākās, bet augustā viņa beidzās un septembrī viņa sākās. Un tad droši vien, kad šis ir pirmais koncerts ciklā Džems ar Ventspils Big Band, tas cikls jau mums iet kādus gadus, es domāju, četrus. Jūras vārtos, nu jau tā ir otrā sezona, manuprāt. Gaidāmā koncerta koncepts paredz, ka tas notiks vairākās daļās. Vispirms uzstāsies jaunie mūziķi, bet vēlāk publiku priecēs perkusionists Rihards Fedotovs un populārā igauņa dziedātāja Sofija Rubina. Šoreiz mēs spēlēsim tādu interesantu mūziku, ko jūs varbūt mēģinām laikā dzirdēt. Tie gan ir pavadījumi, bet tā ir tā kā dejojama mūzika un tā kā varbūt arī vairāk orientēta uz klubu. Uz klubu mūziku, uz kulturālu klubu mūziku. Un tad nu, mēs attiecīgi mēģinām savu big bandu pagriezt arī tādā, parādīt tādā izpratnē, kad big bands var spēlēt ne tikai tradicionālu džez mūziku, bet arī spēlēt klubu mūziku un darīt visu. Ventspils Big Bandam ir plašas ieceres jaunajā sezonā. Tajā skaitā arī 2017. Gadam, taču Renārs Lācis savus ieceres vēl neatklāja. Pēdējo gadu laikā Big Bandam bijusi ļoti nozīmīga loma Ventspils kultūras dzīvē, ar savu mūziku ieinteresējot dažādu paaudžu, interešu un tautību cilvēkus.